Šovakar raidījumā operatīvajiem dienestiem ikdienā daudz viltus izsaukumu. Lietuviešu investors vairs neizrāda interesi par rūpnīcas būvniecību Jēkabpilī. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests ikdienu saņem vairākus izsaukumus, kas izrādās maldinājumi. Zemgales reģionā aizvadītajā gadā tika saņemti 418 šādi izsaukumi, tostarp 62 reizes uz viltus izsaukumiem steigušies Jēkabpils daļas ugunsdzēsēji. Daļa maldinājumu ir ļaunprātīgi, bet daļa rodas tādēļ, ka cilvēki pirms zvanīšanas nepārliecinās par patieso situāciju. Cilvēks braucot garām. Ejot pa ielu, redzu dūmus kaut kur aiz mājas, aiz ēkas, lielus melnus dūmus, kas deg, es nezinu. Tādā gadījumā, protams, Valsts un glābšanas dienas izsūtā attiecīgi resursus, divas cisternas uz notikumu, paziņo valsts policija, neatliekamai palīdzībai ziņo. Tas ir, zināmies, kāda resursa tiek iztērēta, jā, uz to, ka cilvēks, ejot garām, nezin, kas konkrēti deg, bet es pazvanīju, es esmu izdarījis savu pilsoņu pienākumu, esmu pazvanījis. Tad es lūgtu cilvēkiem vispirms pārliecināties. No aizēja zēku stūru pasties, varbūt pamanīs, kas tur konkrēti deg, varbūt tiek dedzināts ugunskurs kontrolēts, jā. Lai gan zvanu centra dispečeri cenšas jau telefonsarunas laikā noskaidrot precīzus notikušā apstākļus un izvērtēt, vai konkrētajā gadījumā tiešām nepieciešama dienestu palīdzība, nevienmēr tas ir iespējams. Piemēram, bieži vien autobraucēji ieraugot ceļa malā avarējuši transportlīdzekli, zvana ugunsdzēsējiem pat neapstājoties un nepārbaudot, vai tiešām avārija ir svaigs notikums. Ierodas notikuma vietā, glābšanas vadītājs konstatē to, ka viegla automašīnā neviena nav. Tas ceļa sacensības negadījums ir noticis no rīta, agri no rīta vai vakarā. Mašīna ir vienkārši aizslēgta, atstāta, lai autoevakuātors viņu izvilktu pēc kāda laika, jo, protams, tas nenotiek dažu minūšu laikā. Autoevakuātors var atbraukt pēc stundām, dienām. Ugunsdzēsēji aicina cilvēkus pirms zvanīšanas operatīvajiem dienestiem pārliecināties, kāda ir situācija un vai tiešām nepieciešama dienestu palīdzība. Līdzīgus notikumus piedzīvo arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests, kam tiek ziņots par it kā zemē guļošu cilvēku, bet patiesība izrādās pavisam cita. Garām gājēji izsauc neatliekamo palīdzību, bet nepienāk pie cietušā vai vienkārši paiet garām vai pabrauc garām. Un mēs atbraucot konstatējam, ka tas ir vainu miskasts maišs, vainu kaut kādu gružu kaudzi, un līdz ar to varēja novērst. Visvairāk maldinošu zvanu, ko saņem neatliekamā palīdzība, ir par veselības problēmām, kas nav dzīvībai bīstamas un kuru gadījumā būtu jāvēršas pie ģimenes ārsta, piemēram par paaugstinātu ķermeņa temperatūru vai kakla sāpēm. Visā valstī ikdienu tiek saņemti aptuveni 250 šādi izsaukumi. Ir gadījumi, kad dispečers jau telefonsarunā saprot, ka dienesta palīdzība nav vajadzīga un informē pacientu par tālāko rīcību. Tomēr ir situācijas, kad no sarunas nevar izprast situācijas nopietnību. Tādēļ mediķi dodas pie pacienta, kur konstatē, ka izsaukums bijis nepamatots. Šādos gadījumos pacientam jāmaksā par izsaukumu 74,34 €. Tomēr visvairāk problēmu dienestam rodas ļaunprātīgu cilvēku dēļ. Zvanītājs piezvana un klausulē, piemēram, klusē, vai ieslēdz kādu mūziku, vai pajautā, kā tev iet, vai tu esi darbā, vai mēs šodien brauksim uz darbu. Nu, kaut kādi vienkārši jautājumi, lai vienkārši rosinātu sarunu ar dispečeru. Un šo zvanu gan ir ļoti daudz, un vienas stundas laikā mēs varam saņemt ap 100 šādiem zvaniem. Tas nozīmē, ka tiek nepārtraukti zvanīts un zvanīts uz 113. Lielākais zaudējums, ko mēs varam zaudēt, tā ir cilvēka dzīvība. Tas cilvēks, kuram šobrīd ir nepieciešama palīdzība, sazvanīt dienestu vienkārši nevar. Ļaunprātīgu viltus izsaukumu gadījumos operatīvie dienesti mēdz lūgt likumsargu palīdzību. Valsts policijā skaidro, ka par operatīvo dienestu nepamatotu izsaukumu personai drauda naudas sots. Fiziskai personai tas ir no 35 līdz 140 eiro. Arī pati valsts policija ikdienā saņem maldinošus izsaukumus. Pagājušajā gadā Zemgales reģionā kopumā ierosināti procesi par 109 nepamatotiem izsaukumiem, savukārt šogad ierosināti procesi par 80 šādiem izsaukumiem. Lielākoties izsaukumi tiek veikti apzināti, kā arī nereti šīs darbības tiek veiktas alkohola, narkotisko vai citu apriebinošu vielu ietekmē vai reibumā, kas ir viens no sodu pastiprinošiem apstākļiem.
Katrs nepamatots operatīvo dienestu izsaukums ne tikai rada finansiālos zaudējumus un resursu neliederīgu izmantošanu, bet arī pakļauj riskam tos iedzīvotājus, kuriem tiešām nepieciešama palīdzība. Bieži vien cilvēka dzīvības glābšanā izšķiroši ir katra sekunde, tādēļ dienesti aicina ārkārtas tālruņus izmantot ar vislielāko atbildības sajūtu. Pirms diviem gadiem informējām, ka Lietuvas kokapstrādes koncerns VMG plāno būvēt skaidu plātņu rūpnīcu kādreizējā Jēkabpils lidlaukā. Pagājis krietens laiks, bet teritorijā nav nekādas darbības, kas liecinātu par ražotnes tapšanu. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka investors atteicies no sākotnējās ieceres. Lietuviešu investors sakarā ar visu ģeopolitisko situāciju nav vairs aktīvs uz to, lai šeit tādu ražotni veidotu, bet ir citi potenciāli investori, kuri šobrīd tieši izpēta šo vietu. Izpēta viņu vairs tikai pēdējā stadijā, tas ir tieši hidroloģiskos datus, kas ir nepieciešami šim investoram. Mēs ceram un strādājam pie tā, lai šis investors nāktu uz šo vietu, tāpēc pateikt, ka mēs tur šobrīd neko nedarīsim, tā nav. Lietuvas uzņēmumam bija nepieciešami valsts un pašvaldības ieguldījumi transporta infrastruktūrā. Lielākais no tiem – dzelzceļa pievada sliežu atjaunošana 2,7 km garumā. Vietvarā skaidro, ka tas būs vajadzīgs arī jaunajiem investoriem. Dzelzceļa būvprojekts ir faktiski par procentiem 70-80 gatavs. Ja? Tur ir bijuši nepieciešami papildus no jauno izņemta sadalas tīkla tehniskie noteikumi, ja, kas ir tikuši izņemti un tagad tiek apstrādāta elektrības sadaļa detalizēta. Tā kā būvprojekts dzelzceļa izbūvē ir noslēguma fāzē. Ja. Tad tika aizsākts pagājušajā gadā. Ar projektētājiem, ar būvprojektu izstrādi ir kā ir, ja, līdzīgi kā ielām, tad šeit ir termiņa kavējums, par ko arī pēc tam viņiem soda naudas piemērosim. Projektēšana izmaksā 50 tūkstošus eiro, bet 10% būs soda nauda, skaidro pašvaldībā. Pagaidām Vietvarā vēl nevar pateikt, kad varētu sākties dzelzceļa līnijas būvniecība. Tas atkarīgs no tā, vai izdosies piesaistīt lidlauka teritorijai kādu no investoriem, kā arī no finansējuma. Pašvaldība plāno piesaistīt finansējumu no Eiropas Savienības struktūra fondiem. Aivars Lapovs, kurš bija izsludināts meklēšanā kā bezvēsts pazudis, ir atrasts sveiks un vesels, informē valsts policija. Atgādinām, ka 1968. Gadā dzimušais vīrietis šā gada 11. Septembrī bija izgājis no pansionāta Jaunā Muiža un līdz šim nebija zināma viņa atrašanās vieta. Latvijas pasts aicina iedzīvotājus uzmanīties no krāpniekiem. Uzņēmuma klienti joprojām saņem maldinošas izziņas, bieži vien izmantojot e-message, kurās tiek aicināts atjaunināt sūtījuma piegādes adresi. Šādas ziņas sūta krāpnieki, tādēļ klienti lūgti nevērt vaļā aizdomīgas saites un nesūtīt savu personīgo informāciju. Ja rodas šaubas par saņemtās ziņas patiesumu, var sazināties ar Latvijas pasta klientu centru, zvanot uz tālruņa numuru 67 008 001 vai 27 008 001. Jaunjelgavas kultūras centrā norisinājās sēļu cildināšanas ceremonija Sēlijas laiks Ziedonim. Piecās nominācijās tika pasniegtas īpašas stikla balvas, ko veidojušas mākslinieces no biedrības ūdenszīmes. Apbalvojumu par aktīvu un iedvesmojošu darbu saņēma Benita Štrausa no Bebrenes pagasta, Jānis Dzimtais no Viesītes, Dāvids Borovskis no Zases pagasta, Ingrīda Degtjerova no Kaldabruņas un Ilze Stabulniece no Kaplavas pagasta. 23. Septembrī 2018. Zases evaņģēliska luteriskajā baznīcā norisināsies kristīgas elektroniskās mūzikas vakars, ko piedāvās grupa Angel Beats. Koncertā izskanēs Garkalnes luterāņu draudzes mācītāja Aigara Vančenko mūzika un Baltazara luterāņu draudzes mācītāja Ivara Jēkabsona dažādu kristīgo tekstu lasījumi un dziedājumi. Klausītājiem tā būs jauna pieredze kristīgās mūzikas pasaulē. Ieja koncertā par ziedojumiem.
28. septembrī 2010. tiešsaistē notiks Zemgales reģiona kompetenču attīstības centra organizētais seminārs Erasmus jaunajiem uzņēmējiem pieredzes apmaiņa tavas biznesa idejas izaugsmei. Pasākumu vadīs konsultāciju uzņēmuma Civita Latvija projektu vadītāja Solveiga Sama, un tā laikā dalībnieki varēs uzzināt par pieredzes apmaiņas nozīmi uzņēmējdarbības izaugsmei no Erasmus jaunajiem uzņēmējiem. Seminārs norisināsies Zoom platformā. Lai piedalītos, nepieciešams iepriekš pieteikties, aizpildot anketu elektroniski. Anketa atrodama portālā Jēkabpils laiks. septembrī 2014. Līvānu multifunkcionālajā jaunatnes iniciatīvu centrā Kvartāls notiks pasākums Latgaliešu valodas aspekti un pieredzes stāsti. Tajā varēs dzirdēt sabiedrībā zināmu latgaliešu pieredzes stāstus, uzzināt vairāk par latgaliešu valodas apgūšanu un uzspēlēt latgaliešu galda spēli. 22. septembrī 2014. Rubenes tautasnamā būs deju sadancis atvasaras krāsās. Piedalīsies Rubenes tautasnama senioru deju kopa Draiskās peonijas un viesu kolektīvi. Pasākumu vadīs Pēteris Draņevičs. 23. septembrī no 2010. Ancenes ciemā norisināsies Ražas svētki. Programmā meistarklase bērniem un jauniešiem 2016. Svētku koncerts Jāņa Putniņa dokumentālā filma par Ancenes uzņēmējiem, kā arī Ancenes uzņēmīgāko iedzīvotāju godināšana, savukārt 2020. Groziņvakars un balle. 23. septembrī 2016. Dignājas skolā izskanēs koncertstāsts Es zīmēju Latviju 4 gadalaikos. Klātesošos priecēs dziedātāja, koncertprogrammas scenārija autore Santa Sāre, pianists Ģirts Ripa un perkusionists Mārcis Kalniņš. Līdz 29. septembrim Rubenes tautasnamā var aplūkot izstādi Rubeņi mākslinieku redzējumā. No 23. līdz 30. septembrim Latvijā būs Eiropas sporta nedēļa, kuras laikā arī Jēkabpils novadā norisināsies bezmaksas sporta pasākumi, plānoti nūjošanas treniņi, vingrošanas nodarbības ģimenēm ar bērniem, vingrošanas senioriem un citas aktivitātes. Sīkāka programma pieejama Jēkabpils sporta centra mājaslapā.